Viena no retajām vietām, kas atvērta šajā laikā, ir sporta nama centrs Šautuvu Ventspilī. Izrādās, ka Kurzemē nav nemaz tik daudz iespēju izmantot šautuvi, tāpēc mednieki, policija, apsardzes dienesti, inkasātori savu profesionalitāti nostiprina šeit. Šobrīd ierobežotā pulcēšanās liet šaut draugu vai kolēģu lokā, tomēr individuāli nodarbības ir atļautas. Patiesībā ir tā. Cilvēkiem ļoti daudz ieroču. Jā, pa savā iepašumā. Bet viņš stāv seifā. Un viņš nāk uz šautu, pareizi sakot, nenāk uz šautu, tāpēc es tur neko nešašals. Bet tai domāšana jābūt tā, ka ne jau sašaut tev vajag, bet rīkoties ar ieroci. Nākajiet ir manī, mēs jūs apmācīšu rīkoties ar ieroci, droši un pareizi. Šaušana, trāpījumi, tas ir trešās pakāpja jautājums. Sakārt to visu te, un tur viņš parādīsies. Tāda ir šāvē filozofija. Ultis gan piezīmē, ka šobrīd masku lietošana viņam kā instruktoram sarežģīja vienu no noteikumiem – izvērtēt šāvēja psiholoģisko noturību. Ir gadījies, ka kāda jociņa vai uzvedības dēļ no šautuves apmeklētājiem ir bijis jāaiziet. Tomēr kopumā šo vietu jau zina regulāri apmeklētāji. Interesanti, ka arvien vairāk te nāk sievietes un meitenes. Šeit ir pieejami 9 mm pistoles, maskalība ir šautens. Maskalība ir šautens, mēs šaujam uz 50 metriem. Pistoles mēs apmācām sākot no 5 līdz 25. No 9 mm pistoliem mums ir CZ, ja čeha ražojuma ieroči un Makārovs. Maskalība ir pistoles, Margolin tā saucamie, ja, un garstobri ieroči mums ir arī krievu ražojuma Baikāl, pusautomātiskās karabīnas medība. Ja, diezgan pateicīgs. Kas ir tā auditorija, kas apmeklē Ventspils šautu? Nu, kas attiecās par šogad? Šogad mums ir ļoti populārs nākt uz šajien daļām dzimumu pārstāvām. Tieši šobrīd jau 7. Gadu pēc kārtas norisinās individuālas šaušanas sacensības ar Makārovu vai Baikāla tipu ieročiem. Tāds ir arī nosaukums Ziemassvētku Makārovs 7. Ziemassvētku Makārovs turpināsies līdz 19. Decembrim. Tajā piedalās ap 20 šāvēja, bet 19. Decembrī būs zinām gan 3 finālisti, gan 6 pusfinālisti un tiks pasniegtas balvas. Jāpiezīmē, ka šāvējs nevar būt jaunāks par 21 gadu vecumu. Kāpēc Ziemassvētku Makārovs? Tāpēc, ka viņš sākās mums no oktobra un beidzās decembrī. Jā, nu, decembrī, kad beidzās, tad tas ir tie Ziemassvētku laiks, pirms Ziemassvētku laika. Mēs visu to pasākumu sakārtojam. 3 mēnešu laikā cilvēks nāk, piešaujās, šaujās, trāpa mērķos. Krāja punktus. Nu, tik daudz kā krāja. Ieskaidrs, tad viņš maina mērķis, viņš pats sev grib pārspēt. Jā, tās pasākums notiek. Šogad tas ir 7. Gads, attālums 25 metri. Makārovs, kāpēc Makārovs? Ar to ir grūti šaut. Tā klīst ar šāvējiem runi, ja tu māk šauta Makārovu, tad faktiski tu māk šaut da jebko. Un interesanti, ka līderpozīcijā šobrīd ir tieši kāda sieviete. No 80 maksimālajiem punktiem jau šobrīd iegūts 70. Ventspils Olimpiskais centrs atgādina, ka reiz nedēļā šautuvē ir pieejama izdevīgā šaušana ar mainītu cenu. Šonedēļ izdevīgā šaušana notiks sestdien, 5. Decembrī. Informācija par izdevīgajiem šaušanas dienām un laikiem tiek paziņota katru pirmdienu Olimpiskā centra mājaslapā.